Sāsinoties ekonomikas situācijai, mazpilsētu uzņēmēji sāk izjust agrāk nemanīto konkurenci ar profesionālajām mācību iestādēm. Samazinoties ienākumiem, cilvēki izvēlas paēst, nogriezt matus vai saremontēt automašīnu arodskolās, kur to var izdarīt par simbolisku samaksu un pietiekam labā kvalitātē. Uzņēmēji uzskata, ka cilvēkiem ir tiesības izvēlēties, taču konkurence esot negodīga, ja pakalpojumu sniedz studenti, kuriem nemaksā algu un ar iekārtām, kas iegādātas par valsts līdzekļiem. Temat no Kuldīgas turpina Kristaps Pētersons. Kuldīgas pilsētā droši vien vairs nemaz nedzīvo 10 000 iedzīvotāju, jo bezdarbs daudzus ir spiedis doties darba trimdā ārzemēs. No palikušajiem tikai ļoti maza daļa ir ekonomiski aktīva un vēl mazāk tā, kam ienākuma līmenis ir vērtējams kā augsts. Konkurence starp palikušajiem uzņēmējiem kļūst asāka, jo iespēja, piemēram, lēti paēst ārpus mājām tiek vērtēta augstāk par komfortu vai apkalpošanas kvalitāti. Kuldīgas arodskola ir viena no daudzajām profesionālām mācību iestādēm Latvijā, kas, skolojot nākamos speciālistus, atrod iespējas savu saražoto produkciju laist tirgu. Ir tikai viena maza nianse. Skolēni, protams, algas par darbu neseņem, un arī iekārtas ir pirktas par valsts naudu. Un arī par telpām. Skolai nav jāmaksā. Uzņēmēji, kas ziedu laikos šīs vietas eksistenci pat nepamanīja, tagad to uzlūko kā nevisai godīgu konkurentu. Biznesa vidē, sfērā, kurā mēs darbojamies, konkrēti sabiedriskā ēdināšana, vēl viens tirgus dalībnieks. Valsts konkrētā gadījumā, kas principā ar saviem pieņemtiem kaut kādiem noteikumiem darbojās paralēli. Ir daudz tādu precedentu. Tur ir slimnīcās, ēdināšanas pakāpojums sniedz skolā. Tas ir ļoti normāli, bet viņi tā kā atklātā veidā nelien tirgu iekšā. Es domāju, ka uzņēmēji vēl joprojām dzīvo ilūzijās par klienta maku. Tie klienti, kas nāk pie mums ēst, tie ir vidusmēri un zem vidusmēri, tie ir pensionāri. Šeit ir cīņa pa izdzīvošanu praktiski, es domāju, jo cilvēku plūsma mazpilsētā ir ļoti minimāla un šeit vairāk bizness ir hobī līmenī. Tādēļ katra lieta, katra šī konkurence, lielāka vai mazāka, jā, ir jūtama. Mēs ļoti labprāt ņemtu praksējošos speciālistus. Jā. Varbūt kā arodskolai nevajadzētu šīs milzīgās virtuves, šos ieguldījumus iekārtās, jo arī mēs viņus pērkam. Ja uzņēmēji vēlas cilvēku sev praktizēties, viņi grib jau darbinieku, kurš var nest peļņu, nevis zaudējumus. Mums ir arī zaudējumi. Viņš jau nesaprot, ka viņam, piemēram, gulašu visu laiku ir jāmājas, tāpēc, ka ja tās 100 porcijas piedegs, tad kādam par to būs jāsamaksā. Saprotams, ka situācija nav viennozīmīga. Pēc zinām laiku pārdomām pat darba devēja konfederācija, kas agrāk iestājās par to, lai valsts ar uzņēmējdarbību nenodarbotos, šajā gadījumā nostājas izglītības iestāžu pusē. Šī te, kā lai sakam, uzņēmējdarbība ir saistīta ar mācību procesu, bet tā mērķis nav gūt peļņu. Profesionālās izglītības iestāžu mērķis ir sagatavot atbilstoši izglītības programmai speciālistus, un lai šie speciālisti varētu pēc tam sekmīgi iekļauties darba tirgu un darba devējiem nebūtu jāiegulda papildus. Ja gadījumā kāda praksa deformē konkurenci, tas laikam nav normāli, bet tai pašā laikā ir jāizprot, ka kamēr mācās, pieredze ir jāiegūst, jo visiem gribas, lai būtu gan speciālisti ne tikai ar diplomu, bet arī ar pieredzi, un noteikti ir jāmeklē sadarbības iespējas, nevis jāveido viens otram šķēršļi. Sadarbība varētu būt vienīgais risinājums. Uzņēmējiem neuzlūkojot profesionālās skolas kā konkurentus, bet nosēžoties pie viena galda, iespējams nonākt pie abiem labvēlīgu rezultātu. Kristaps Pētersons, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.